Mani sauc Elīze, un man ir 15 gadi. Un šis ir mans draugs Aleksandrs. Un viņš ir par 2 mēnešiem vecāks nekā es. Kā tev iet, Aleksandrs? Man iet pirmkārt labi. Un man iet labi. Man šodien ir ļoti laba diena, es satieku Ingu, man viss ir labi. Super! Ejam? Ejam! Ejam! Pašļi! Ne, šerīt? Ne, tā nav šerīt, tā ir... Tas ir viens sicerš, es to esmu viena pārtājušā. Rūsa ir mašīnai. Rūsa! Man prieks, ka šodien atbrauc, un mēs pamēģināsim pāris trikus ar manu labāko draudzimi. Ejam! Esam vienlīdzīgi. Zirgs viņu netiesā. Netiesā arī